Trešdien rītos, tikko kā Ventspils galvenās bibliotēkas durvis tiek atslēgtas, te ierodas mazuļi, lai bērnu bibliotēkā kopīgi iepazītu literatūras pasauli. Šīs pasākums jau kļūs iecienīts. Manuprāt, ir apritējis jau gads, kopš mēs šeit katru trešdienu, pulksten 11. Gaidām ciemos tos bērnus, kuri neiet dārziņā, kuri ir ar mamām, vecām mamām, auklītēm. Un gada laikā, mēs priecājāmies, ka tikai tas pulks ir audzis. Nāk mūsu pirmais apmeklētājs, lūdzu. Un pavisam mazais ķipariņš šeit ir pie mums šorīt. Mazais Vincents kopā ar vecmāmiņu uz rīta stundu bibliotēkā ierodas regulāri. Tāpēc, ka lai bērns būtu ar bērņiem kopā. Viņš dārziņā neiet un tam mums šeit mēs izklaidējamies. Arī par grāmatām zēns izrāda arvien lielāku interesi. Vincents pats izvēlas, kuras grāmatas viņam labāk patīk. Pār mašīnām tā vairāk kārtiņam tās viņam vislabāk patīk. Tā. Un pa zvēriņiem tās agresīvas grāmatas tās viņam nepatīk. Kur tur kaujas vai tā, tās viņš neskatās. Arī muļķikus tās mēs mājā neskatāmies, tikai pa zvēriņiem un pa mašīnām, kur lielākoties. Arī vasarā, kad daļa mazo ventspilnieku devušies uz laukiem pie vecvecākiem, šim bibliotēkas pasākumam apmeklētāju netrūkst. Dažreiz te pulcējas pat ap 20 mazuļu. Tas ir labs rādītājs, ka bērniem šeit patīk. Un ļoti daudz bērni, kuri ir aizgājuši dārziņā, saka, ka šī trešdienas rīti viņiem vajadzētu būt brīvi, ka viņi tomēr gribētu atnākt šeit pie mums. Katrai nodarbībai tiek izdomāta jauna tēma. Bērni tiekas ar grāmatu varoņiem, zīmē, līmē, klausās pasakas un stāstus. Un kā redzēt, šoreiz mūsu tematika būs 1. septembris. Šīs abecītes, kuras somā liks lielākie bērni, un pasiem mazākiem Pingus pastāstīs par savu pirmo skolas dienu. Un līdz ar to, kad viņiem viss tas viss ir priekšā, un ka biblioteka ir tā vieta, un grāmata ir tā, kas viņus darīs gudrākus, labākus, interesantākus. Jauno mazotnes iepazīstinot bērnus ar bibliotekas piedāvātajām iespējām, arī nākotnē Ventspils bibliotekai lasītāju netrūks.